Šausmas Gobas ielā. Tā varētu raksturot šī rīta notikumu Bolderājā, kad ielas vidū ielūza apvidus auto. Tas noticis plīsušas ūdens caurules dēļ, kā rezultātā izkalota grunts zem ielas braucamās daļas. Uzņēmumā Rīgas ūdens saka, ka tas nav nekas īpašs, un pie lielām temperatūras svārstībām tas esot dabiski. Taču pēdējās nedēļas laikā bojājumi divreiz piemeklējuši Jūrmalas gatves posmu, kur aizvadītā gada vasarā veikti remontdarbi par vairāk nekā 1,5 miljonu eiro. Tur to posmu šovasar Rīgas ūdens jau remontēja, un es paskatījos, tur izmaksas bija 1,6 miljonu eiro, un viņi tieši pārbūvēja to visu ūdensvādu. Pirmo reizi trešdien, tur tā vieta, kur viņi vasarā visu remontēja, pirmo reizi saplisa, tas trubus un ūdens nāk ārā, un otru reizi jau svētdien. Saplīsušie ūdensvadi vasarā ielikti pilnīgi jauni. Uzņēmumam Rīgas ūdens tas zaudējumus neradīs, jo remontam ir 3 gadu garantija, un jaunie remontdarbi jāsedz būvniekam. Mēs domājam, tas ir tāds neliels, tā kā, vai būvnieku kļūda vai kaut kāds materiāla defekts, bet tā kā notika divas avārijas ar starpību, kaut kādas, teiksim, 4 dienas, būtībā diezgan tuvu vienu otrai. Tad šobrīd mēs gaidām būvnieku skaidrojumus, ir jāsaprot, vai tas ir izpildījumā vaina, vai tā ir risinājumā vaina. Lai gan Rīgas ūdens zaudējumus šo avāriju dēļ nepiedzīvos, par uzņēmuma klientiem nevar apgalvot to pašu. Jūrmalas gatves iedzīvotājiem bija traucēta ūdens padeve, un ja būs nepieciešami jauni remontdarbi, tas traucēs satiksmei. Arī šobrīd bojājumu vietā vienā ceļa pusē ir šķērslis, un tas palēnina transporta kustību. Artūrs Olševskis, Aivars Cants, Mihails Krijapkins, Latvijas televīzija.